Kamēr daļā Latvijas basketbola līgas klubos joprojām valda klusums, basketbola klubā Ventspils gatavošanās jaunajai sezonai rīt pilnā sparā. Jau ziņojām par pirmo divu leģionāru – Sēmu Vilārda un Stīvena Greja pievienošanās komandai. Nesen komandai pievienojās arī amerikāņu aizsargs Džamars Jangs. Savu profesionālo karjeru viņš sāk tikai pagājušajā sezonā, daļa no kuras pavadīja Serbijā Crvenas zvezdas rindās. Savukārt pabeidza Beļģijā, Šalverui sastāvā, kļūdams par Beļģijas čempionu. Vasarā Jangs savās rindās jau paguva ieskaitīt Beļģu Gent, tomēr Džamars ir Ventspilī un gatavs pierādīt savu meistarību šeit. Feel good, the team accepted me well, the coaches let me play. Everybody embraced me, it's pretty good. To play hard, you know, just be a leader, be a guy to come in. At a vocal point, you know, because I don't speak a lot of their language, but just show by effort and stuff like that. Do everything I can on and off the court. A great team, and I'm honored to be here. A lot of friends told me it was a blessing to be here, so I feel good about it here. I didn't have a contract in Belgium, and the reason I moved to Ventspils is because it's the best decision for me in my career. Lai gan Jangam priekš uz Latviju atteicās daži skandalozi stāstiņi, treneris Gundars Vētras teica nomierināt. Ar spēlētāju profesionālām iemaņām tam nav nekāda sakara. Ir klāt trešais leģionārs, kāds izskatās? Nu, kāds izskatās, droši vien mēs jau apmēram zinājām, ka mēs pirms mēs viņu ņēmām. Un tas viņa kvalitātes mēs zinām, un pats ir tā situācija, ka Efe Džuku iznāca tādi, ka Efe Džuku izdomāja, ka negrib atgriezties Ventspilī, tam mums bija jāmeklē steidzīgi spēlētājs. Un es domāju, mums izdevās sameklēt labu maiņu Efe Džuku, es domāju, ka varbūt, ka būs pat vēl, tas būs vēl pat interesantāks spēlētājs. Spriežot pēc motivācijas, noteikti mājāk, vismaz tā mēs pirmajos vienījos runājot ar viņu, izstāst, ka motivācija jau ļoti augsta ir, un viņš grib sev pierādīt gan kā. Gan kā spēlētāji, gan kā mēs runājam, gan arī kā tādu personi. Viņi bija parādīt arī Ventspils sabiedrībā, ka viņš ir tās baumas, kas viņi klīs, ka tās visas muļķības, ka viņi parādīt, ka viņš arī ir pilnīgi cita persona, kā par viņu tās baumas, ka visās izbūtītās baumas. Un visā visumā mēs esam apmierināti, viņš strādā viņš ļoti centīgi, un es domāju, ka tas labs spēlētājs. Dažiem dažādi iemesli dēļ ļoti daudz jauno spēlētāju, kā tie treniņos tā aktīvi piedalās. Kāds ir cerījis, viņas arī sezonas laika laukumā redzēt Ventspils sastāvā kādu vai vairākus vai kādu no viņiem? Nu, tas arī ir viens no uzdevumiem šiem treniņiem pašlaik pirms sezonas. Kamēr vienai Ventspils spēlētāji nodarbināt valsts izlasē, paskatīties jaunos spēlētājs, kādi viņi ir un kurš no viņiem tiešām varētu piesaistīt pēc tam lielajai komandai arī sezonas laikā. Nu, mēs skatāmies, es domāju, ka iespējas būs, jo mēs. Es jau, principā, kā jau sākumā es teicu, ka man principā patīk strādāt ar jauniem, un es man patīk redzēt, lai jaunie progresē, un jau progresē mēs centīšos viņiem meklēt minūtes, un tās minūtes būs, un tur ir iespēja tiks dot, un viss no pašiem atpēc. Gatavošanās sezonai Ventspilī turpinās, bet jau nākamā nedēļā pirmās pārbaudes spēles un pirmie secinājumi.